Saskaņā ar pieņemto valsts budžetu no nākamā gada mazās spēkstacijas tiks apliktas ar diviem jauniem nodokļiem. Subsidētās elektroenerģijas nodokli, kas būs 10% no obligātā iepirkuma komponentes ietvaros pārdotās elektrības, un 10% tā saucamā ūdens nodokli dabas resursu nodokļu ietvaros. Nozares uzņēmēji uzskata, ka izmaiņas ir nepieņemamas, un daudzi no mazajiem hesiem tiks izputināti. Tāpēc lūko, kā uzsākt uzņēmēju darbību ārpus Latvijas. Nodokļu palielināšana nekādas ekonomiskais izrāviens nav iespējams. Ja? Lai būtu ekonomiskais izrāviens, ir jārad apstākļi tam. Un teiksim, nodokļu palielināšana ir pretēji efekti. Ja? Tas rada investīciju aizplūšanu no valsts. Spridzēnu Hess ir mazā spēkstacija, kas atrodas Aiviekstes pagastā un darbojas jau vairāk nekā 10 gadus. Tad arī tika noslēgts līgums, kurā tika paredzēts, ka valsts 20 gadu garumā par noteiktu cenu pirks elektroenerģiju. Tāpēc vērtējot tikko pieņemto nodokļu palielinājumu, uzņēmēji neslēp savu sašutumu un uzskata, ka valdība ar vienu roku dod, bet ar otru ņem. Man trūksta vārdu par šiem nodokļiem, kas tika uzlikti divu ministriju kā saka, koncepcijās, kas uzliek mums maksāt 25% nodokļos no mūsu ieņēmumiem. Tad mēs samaksāsim peļņas nodokli, tad mēs samaksāsim bankām procentus un banku interesi, kā mēs varam izdzīvot. Kā? Pašlaik valstī darbojas ap 150 mazo hesu, taču līdz ar jaunajiem nodokļiem daudzi uzņēmēji vairs nespēs pildīt lielās kredīta saistības un nodrošināt normālu ikdienas darbu. Ir hesi, kas ir veikuši rekonstrukcijas, un rekonstrukcijas šodien veikt ir vēl dārgāk nekā pirms 15 gadiem hesu uzbūvēt. Ja? Līdz ar to situācija Es domāju, ka daudziem būtu dramatiski. Kamēr mūsu valsts ierēģiņi domā, kā palielināt nodokļu slogu alternatīvajai enerģijai, Grūzija ir atvērta jaunām videi draudzīgām investīcijām. Spridzēnu Hess īpašnieki ir uzsākuši sarunas par mazo Hess būvniecību Boržomi apkārtnē, un pašlaik jaunā iecere ir guvusi atbalstu vietējās varas gaitiņos. Pie mums pašlaik būvē ļoti daudzus mazos Hessus. Ir patīkami ierodas investori, un mums ir ļoti lieliski apstākļi kalnos, kur attīstīt mazo hesu būvniecību. Pie mums Boržomi pirmie hesi jau tika uzbūvēti 18. Gadsimtā. Mēs domājam, ka tas ir ļoti saistoši, ka pie mums ierodas uzņēmēji no Latvijas, un pašlaik jau ir uzsāktas pārunas pie diviem, trim projektiem, un mēs darīsim visu, lai šie projekti attīstītos. Mazie hesi izmanto tikai ūdens resursu, kas ir tikpat videi draudzīgi kā saule un vējš, tāpēc vienīgais pamatojums nodokļu palielinājumam ir budžeta ieņēmumi. Lai cik palāti, teiksim, būtu noskaņot pret hesiem, ja, jo projām es nezinu, teiksim, nevienu citu enerģijas iegūs veidu, kas ir draudzīgāks videi kā hesis, vējš vai saule, vispārējā nafta, gāza. Visi ir daudz nedraudzīgāk un, principā, viņi tuvākā laikā arī beigsies. Taču paceļot nodokļu slogu, valsts budžeta ienākums var nevis palielināties, bet gan pazust vispār, un ne jau pārcelties uz ēnu ekonomiku. Uzņēmējs nerentablu biznesu vai nu slēdz, vai pārceļ citur.